Līvānu novada domes darbinieki un Sijā Līvānu dzīvokļu un komunālās saimniecības pārstāvji gar gājēju un veloceliņu līdzās laimiņas skolai stādīja filadelfas, ko vēl mēdz saukt par neīstajiem jasmīniem. Kopā tika iestādīti 25 krūmi, kas atkarībā no šķirnes priecēs ar baltiem ziediem ar rozā vidu, zaļganbaltiem un krēmbaltiem ziediem. Tā kā valstī ir šī situācija, ka ir noteikti ierobežojumi, tad attiecīgi arī šajā pasākumā piedalījās pašvaldības darbinieki, netaisījām kā lielu publisku pasākumu. Sajūtas ir ļoti labas. Jā, nu kā teikt, pavasarim nākot stādam jaunu dzīvību zemē. Tas ir patīkami. Krūmu stādus Līvānu novada pašvaldība par 266 eiro iegādājās stādaudzētavā Sijā Mežarasas. Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots, kurš arī iesaistījās stādīšanas darbos, šogad jau paspējis iestādīt daudzus kokus. Mēs ģimenes ietvaros iestādījām 2200, tātad tie bērzi un melnalksnes savā mežā. Vēl 10 lapegles esmu iestādījis un 3 egles un vēl dažādus kociņus arī riekstu. Grieķu riekstu vienu un vēl, bet šis te sniegs man nodarīja ļoti lielu kaitējumu, man vismaz kaut kur 15 koku pie mājas nolauza. Tātad ir jāstāda vietā un mēs to darām. Filadelfi papildina jau pērni iesākto ziedošo krūmu aleju, kas atrodas blakus laimiņas skolai. Pagājušajā gadā ar uzņēmuma Sijā Ceram optika atbalstu gar gājēju un veloceliņu, kas savieno zaļo ielu un domes ielu, tika iestādīti 34 smaržīgo balto un violeto ceriņu stādi.